Tā maita noteikti ieradīsies. Ka es nekad nepacietīšu nodevību no tavas puses. Nesauc mani par kundzi, brālīt! Palaiz tuve! Ļaujot te pasien uz Billiju! Nē, nodevējā! Billīgi kā seriālā. Kā sievietes var tādiem noprīkiem pastaigāt? Robert! Paldies Dievam! Tevi vismaz var pazīt! Vai tāpēc es tevi precēju, lai tu man ar sviestu maizēm barotu? Izdomāsim, ko darīt ar to naudas maisu. Man ir tāda dīvaina sajūta, ka mēs arī esam labotās. Krānā nav ūdens! Tas arī bija sagaidāms, jo trešo mēnesi nesam maksājuši rēķins! Es mēmi peldu savu nepateikto vārdu višņos! Melni baltiem skumju pingvīniem apsēs. Jā, zināk, tapetes, man tā istabā ir krēma krāsa. Man sīkā zeltainam rozītēm. Es jums to dāvinu. Visu pēcpusdienu rāvos malos miesās. Ja nebūtu tevis, es būtu vien nožēlojams punkts izplatījumā. Cilvēki ir stulbi. Viņi mūs redz tikai no ārpuses. Un asaras spēj saskatīt tikai tad, ja tās ir uzgleznotas. Vai tas lopatās gābal? Tev istabas laucīs! Es tevi nepametīšu! Lidosim kopā! Mēslaimē! Markus! Man līdzi!